Vējoniem tagad piezinām. Vējonis! Saki čau, Raimond! Raimundes! Jā. Tu zini, kura tēva diena tev ir pēc kārtas skaitā? Ātri trīs? Trišā. Kā tu jūties? Es jūtos izceļam, jo jūs man pārsteidzāt no rīta. Ar labāko kartiņu un piespraudīt Everti. Šitādu piespraudīt man uzdāvināja. Un kārtam. Tā ir mūsu sapņu māja, domā. Man Matils lika to zīmēt, nebija nekas, ko es pat izdomāju. Jo tur blakus ir arī veikals un kaut kāda ratīja. Jā. Un tad ir ūdenīti! Ko? Un tad ir ūdenīti. Tu viņu uzliks to? Nu jā. Jā. Tā kā... Brokastis bija izcils, tā kā. Tev dienu brokastis, jā, tur citu. Jā. Es nezinu, kā viss pārējais, bet Siguldas hotelī brokastis ir izcils. Jā. Nu, tā kā daudzveidības ziņā. Nu, garšīgi arī viss bija, protams, un tā nevarēja būt negaršīgi. Tur olas, pankūks, putra, jogurts, biespienas, tur visi grauzdiņi. Viss, ko tu var iedomāties. Nu, izņemot vafeles, ja kāds iedomājas vafeles, vafeles tam nebija, bet tur viss pārējais saldie kaut kādu bija arī, bet ar tos nepaņēmām. Ko tu gribi? Mūtri! Jā, ko? Mēs šodien brauksim salsmaizē pie Ritas, Nīla un Nīnas. Jā, tas ir mūsu tevdienas otrās daļas actions būs. Un tagad mēs vienkārši pats esam vēl bišķiņu viesnīcā. Francītiņi ir jāpaguļ. Viņš mēģina šobrīd aizmigt pats, jā. Un jā, es nezinu, vai mēs iesim vēl uz laukumiņu vai pastaigāt. Vai... Vai viņa? Kur tad mēs ejam? Kur tad tā sapucējusies? Tagad. Jā, mēs ejam uz Corner Kebab. Jā, šī Corner Kebab. Matilda tikko Franci pa ielu. Noguldīja gandrīzai. Jā. Bet tu jau teici, mēs ejam uz salsmaizē. Jā. Jā. Tu labi izskaties. Paldies. Čak Jels fons tev padara vēl 10 reizes skaistāk. Gandrīz kļūdījies, vai ne? Jā. Nu, pastāsts, bērniņ. Pa? Ko tu pasastīsi, nedzirdēji? Tu pārstupu ļoti pārliecinoši to nazi izvilki. Jā, es saku. Apgūt, tu visi noslīdējies. Drausmīgi. Nu, mēs tagad esam Ritas un Nīla mājās. IKEA galdiņš, vīriešu pienākumi. Un rekur... Ar baimu šito ļoti nepatikšanas, jo baimu parasti IKEA mēbeles skrūvē mūsu mājās, tāpēc šis ir pavisam neadekvāts kadrs, bet meitene sēdīs kūkas, jā, un Džeki izklaidēsies ar IKEA mēbelēm. Oi, tā ir reizes mašīnas, neredzēju. Tāpēc nekad nav padomāts mājās, ok, ir ielikt veļas mašīna, viss baigi krūtā, kur tās drēbas karinā? Kas nav space? Atstāst, kur karinā drēks. Paga, jums jau nav savējums house tour bijis vēl YouTube, jā? Jūs plānojāt vai ne? Ok, tad mēs kaut ko izgriezīsim. Mēs te izgriezīsim visu. Jūs neko vairāk neredzēsiet. Mēs jau tuvojamies finišu taisnē. Jā, mēs netuvojamies gan. Jūs ir būt. Labi, cik tālu ir? Nē, tur arī finiša taisni jau ir. Ir tās kūkas, es daudz nav pavadījuši. Nē, tās nebūs gan kā kājas, tas būs, bet turēs tās tur.
Ko tu? Es nezinu. Nē, es ko daru tā vidējā, tās kājas. Man izties par kājām, kas nav kājas, bet beigās. Ja jums vajag konsultāciju par IKEA mēbelēm, tad baiba. Jūs zināt par baibā tur. Es zinu, kā tas ir. Tas ir pavēlis šitā zālē. Jā, jā, jā. Jā, jā, jā. Un tas ok, šis ir mūsu dienas noslēgums. Mēs esam paciemojušies pie Rītas Nila un Rīnī. Rīnīnī? Jā, pie Nīnas Rītas. Man ļoti patīk šis. Jā, šis tieši šis segments viņiem būs viņākais. Rīnīnī. Mēs zinām, ka jūs mums skatāties. Tā kā sveiciens jums, mums ļoti patīk pie jums foršs jauns dzīvoklīts. Es spēc droši vien ekspozoju riktīgu informāciju, ko nedrīkst zināt viņu. Jā. Vispirms mēs tūru uztaisim dzīvoklim. Nu jā, nu skaidrs, tad mēs vēl pastāstam, ka viņiem jauns dzīvoklis, bet nu jā, Latvijas YouTuber satiekās. Ok, mēs cerams, ka jums patiks šis vlogs. Kad mēs atkal teiksim mēdi kopā ar Gustavu un Baibu? Vai tad mums būs sporša virtuva? Jā. Nu tā kaut kā. Tad, jā, kaut kādas visādas foršas lietas gribēju pieminēt, bet tas, lai paliek nākamajām reizēm, tā kā, lai nepalaist garām, nosmežu subscribe, nosmežu like šim video, tas mums ļoti palīdz. Un, Es negribu pa brīvu izkrāsot mūsu lielo istabu koridoru, un jā, vien būtu forši, kāds varētu virtu izkrāsot, bet to viņu jau nevar izdarīt, ne? Melānija. Jā, tu arī esi Emūlija. Kas kāda tev projekts ar Franci ir kaut kāds? Kāds? Emūlija! Kāds projekts? Kāpēc Franci un Bantīte ir? Tas jau krita Bantī atsiņās, un paprasti Matilde, lai atlis kādas frādes. Emūlija. Labi, uzlēdzu Emūliju. Ok, baim tik apriek Matildes sārgos, tikko mums tāds ceturtdienas dienas ir sagurums, un jā, ceram, ka jūs patiks šis vlodziņš. Emūlija! Emūlija! Tāds bija šovs jums, tagad ir šovs mums no Matildes, un nu jā, kaut kā tā, labi, tiekamies pavisam drīz. Kā jums patīk tas, ka šonadēļ bija divi vlogi? Katrā ziņā manis, kā šī kanāla satura radītājiem, ir ļoti iepriecinošs fakts būt atkal biežāk ar jums.